kāpēc tu neesi šodien formā? Formā? Olimpiskā jau arī velo formā. Nē, nē, šodien pirmais, ka ir jau, ka nevar. Nevar no komandas, no komandas man atnāca, ka es vēl nedrīkst braukt. Man ir vienkārši atpūtas periods, sagatavošanās. Nu, nevis sagatavošanās, bet vienkārši jāatpūšās. Ko no tevis var gaidīt šitā gadā? Šitā gadā? No. Nezinu, jā, laiks rādīs. Bet, nu, uzvar. Es domāju, būs šogad. Vienu etapu, vienu uzvaru. Kurā etapa? Es nezinu, man ir, nu, no lielajām turēm es nebraucu. Giro nebraukšu, tur trans arī ne. Varbūt, kā atkarībā no maniem turpmākiem, tad fiziskā stāvokļa varbūt uz veltu. No kā no pārējām? Uz veltu, protams, brauks vienkārši pieredzes pēc, ja brauks, jo tomēr starpības starp pagājušo gadu un šito gadu ir tajās sacensībās, nu, tieši uz tam dienu skaitu, tam daudzdienām, un vēl jāpaugās, vēl jāpaugās. Nu jā, tas jāpaugās, tas skiepjams vienies. Kā tu, nu, kā tu jūties? Teksim, atšķirība no tā pagājušā gada, kad tu brauc jaunu šogad. Ir tā, ka es šogad pat neesmu vēl jūties tā, kā es jūtos pagājušā gada. Arī no fiziskā ziņā bija visādas problēmas ar veselību, kas to visu traucēja, bet to es varētu pateikt vasarā, kā ir braukt un kāda ir starpība, jo pagaidām neobjektīvi ir skatīties. Komandā kāds tā gaisot un attieksmē? Nu ir mūsu, ot komanda mums tieši vairāk iziet uz daudzdienām, kas ir Tour de France un tādas. Un uz klasikām ir ot tādi izteikti klasikas braucēji nav tādi ritīgi spēcīgi. Bet, nu, noskaņojas komandā ir labs un komanda strādā. Un kā sanāk, tā sanāk. Un šogad daudziem ir, nu, kaut kā neveiksas un neiet, bet, nu, gan jau tas apstāsies un visi iet zaugšu. Kegi kaut kādā šitādās pasākumos tev redzēt? Nē, uz Kegi ne, man varēja būt, ka es būšu uz Latvijas čempionātu Indalo un Grūvas braucienu un uz sebi sesijas. Jo Kegi man ir bija plānos no sākuma Šveicis tūru, vēl nav īsti zināms. Ja tā nebūs, man būs Rudu Sud Francijā, un kas beidzās 22. jūnijā. Un pirms tam ir ieplānos kalendārā ar izlases uz Kanādu nācijas kausu. Sebi posmā sesijas, un tev varēs? Jā, varēs izmēģināt. Putekas sesijas.